Valkas novada Ērģenes pagasta kurģos, Laura Buile rada ekskluzīvas zirglietas. Pēc individuāla pasūtījuma viņa šuj visdažādāko krāsu un dizainu sviedrenes, austiņas, iemauktus, segas un citus aksesuārus. Kurģi nodarbojās ar zirglietu šūšanu, darināšanu uz pasūtījumiem. Kopumā produkti ir apmēram 18-19 dažādu veidu, tas ir sviedrenes un austiņas un tā tālāk. Pasūtījumi ir ļoti daudz arī uz ārzemēm. Tās ir aptuveni 10 valstis, uz kurām jau ir aizgājuši pasūtījumi. Sākumā vispār nebija tādas idejas iet tik tālu, bet par cik cilvēkiem patika tas, ko es daru, tad tas izauga. Jā, nu šogad ir īpaši daudz tie pasūtījumi. Sāk pievērsties tie lielais stāļi, sākumā bija tikai privātie. Kurģos darinātās zirglietas jātnieki izmanto gan ikdienā, gan publiskās izjādēs un sacensībās. To individuālais dizains palīdz izcelties citu vidu. Uz kurģiem brauc arī turisti, kam Laura izrāda savas šūtās zirglietas, mini zoo un, protams, zirgus. Tā ar vīru aizraujamies ar Latvijas ārdeņu zirgu šķirnes saglabāšanu. Pa visu Latviju ir tikai 15 šīs ķēves. Un 4 ērzeļi. Tas ir ļoti kritisks skaitlis. Šī ir pagājušajā gadā dzimusi pirmais Latvijas ārdeņu šķirnes saglabāšanas programmas kumeļš. Jā, pati pirmā ķēvīte piedzima, tautu meita. Tā mums tāds lepnumiņš ir. Mums ļoti iepatikās tas, kad viņi ir lieli resni. Nu, labi, Jašmai ir maziņa auguma. Bet viņi ir nosvērti un ļoti droši bērniem. Tas ir turismam, tas ir ideāli. Man ir tāds vairāk kā hobija stallis. Un tad piedāvāju treniņus, pajūgu braucienus, fotosesijas, vienkārši pabūt ar zirgiem. Un man ir iegūta sertifikācija zirgu un jauno jātnieku apmācība. Tas ir paši pamati. Mācu nebaidīties no zirga, sēdēt uz zirga, līdzsvaru visu, komunikāciju ar zirgu un sākt vadīt zirgu un visu pārējo. Galvenais ir darīt to, ko tu mīli un novērtēt laiku, kas mums tiek dots, jo viņš ir tik, cik viņš ir. Vienmēr var atrast to nišu, kas tev patīk. Es ticu, ka var un tādēļ es ļoti silti iesaku neniekot laiku muļķībām un pievērsties kaut kam tu gribi veltīt savu dzīvi. Vidzeme, ceļš ved augšup.